Re, viss ēters ir te! Vakcinēšanās pret COVID-19 aktivitāti Latvijā pašlaik ir zemākā kopš Latvijā sāka potēt pret šo slimību 2020. Gada beigās un 2021. Gada sākumā. Operatīvie dati par pagājušo nedēļu liecina, ka dienā vakcinējušies vidēji 450 cilvēku un aptuveni 3100 cilvēku nedēļā. Salīdzinājumam 2021. Gada janvārī, kad vakcīnas bija pieejamas vienīgi mediķiem, aktivitāti tāda bija augstāk nekā tā ir pašlaik, kad vakcīnu netrūkst un tās pienāks ikvienam. Nacionālajā veselības dienestā situācija skaidro ar to, ka vairums iedzīvotāju Covid ir pārslimojuši un pašlaik daudzās dzīves jomās var iztikt bezderīga certifikāta. Tāpēc dienests galvenokārt koncentrēsies uz senioru vakcināciju. Tas, ko mēs šobrīd redzam, ka jā, iemesli ir dažādi. Šim zemajam vakcinācijas tempam ir notikušas izmaiņas epidemiologiskās drošības noteikumos. Tad viennozīmīgi arī omikrona būtība šī plašā saslimstība iedzīvotāju vidū. Un līdz ar to mēs arī šobrīd redzam, ka vakcinācija strauji ir samazinājusies. Šī brīža galvenais fokus ir tieša uzrunāšana nevakcinēto senioru, kuri vispār pat nav uzsākuši primāro vakcināciju. Mēs kopā ar Rīgas Tradiņu universitāti esam sākuši šādu projektu. Visaugstākais vakcinācijas pret Covidu temps tika sasniegts pagājušā gada maija beigās, kad vienā nedēļā potes saņēma pat 117 tūkstoši cilvēku. Tas ir 37 reizes vairāk nekā pirms nedēļas. Pašlaik vakcinēties pret Covidu var ārstniecības iestādēs vai pie sava ģimenes ārsta.